bieži internetā var redzēt visādus stāstus korektorus. Es nezinu, kā jūs, es viņus redzu. Varbūt tāpēc, ka tas ir mans lauciņš. Tu var mazliet iztūkot, kas ir stājas korektors? Nu, reku, man ir veseli trīs. Es izmēģināju trīs. Šito apliek ap pleciem. Jā, un tad... Tas ir korektors? Jā. Un kurš tad to tur? Tie ir tā kā iemaukt. Tā kā iemaukt, jā. Rupi sakot. Uzliec. Mārtiņam? Nu, tu kaut ko... Mārķi, tu saprot, pa ko viņi vispār runā? Nu, kaut ko tādu es redzēju? Nu, esmu redzējis, jā. Pleciem, šādi tie pie pleciem, jā. Un tad tu vari savilkt šeit sākot. Ā, tu savelc vēl visu tās jostas. Jā, un viņš tur tev plecus uz apakaļu. Lāpsteņus visu, forši. Mm-hmm. Jā, un... Bet, nu, nogurdinošs process. Nogurdinošs, ilgi viņi nevar tā velkāt, jā, godīgi. Nu, tas tāds pasīvs atbalsts. Un, ja man būtu jāsaka kaut kas teikt, nu, labāk trenējies. Nevis, neklai šito. Jā. Nu, un tad otrs veids ir arī tāds mazs pipsīts. Pipsīts, kas tas tāds ir parādi? Digitālais atgādinātais. Atgādinātais? Kur jā, tu viņu ieliec, ieliecais krekla. Un? Starp lāpstiņām. Un tad viņš tev sūta atgādinājums uz telefonu. Tu šī tādu bija dzirdējis? Nē, ko liek pirmā reize. Jā, šīs patiesībā ir tāds visērtākais. Ei, bet viņš sūta, ja lāpstiņas ir tā kā atvirzījušās no jā, tās orbītas? Jā, līdz ko tu sakumi. Aha. Sakums? Jā. Tad jā. Viņš novibrē un atsūta tev zina, ka tev jāiztais no pleca. Jū. Jā. Jo, principā, stāja jau ir nervu sistēmas darbs arī. Jā. Krekliņš man patika visvairāk. Kāpēc? Tāpēc, ka ļoti ērti. Nu, šis krekliņš ir ērti, kas dar. Viņam ir te tāda tā kā gumija. Kur pagriez? Jā, pagriez. Tad ir, tu redzi, Mārtiņ? Viņam ir kaut kā tāda gumija. Jā. Un viņa arī nospriego. Apusēja tā ir. Kā gumija. No apusēm, es domāju, kreklams iet caurs. Nē, tikai aizmugurē. Un ko viņa dara? Un arī uzvelc to krekliņu, un viņš savelk to lāpstiņus kopā. Okay. Mm, tas ir vajadzīgs, lai būtu laba stāja, lai nesāpētu mugura no šīs sakumšanas. Arī jo skaistāk augšā stāja, labi, jo labi. Dziļākas ieelpas, jā. Rūšu muskuļi. Kas tur atstarojās no stājas? Uz visu augumu, jā? Nu, stāja atstarojās arī uz psiholoģisko sakumstu, bēdīgs un tā. Bet īstaisnojies, gatavs uzņemt visu, ko dzīve dot. Nu tā jau zini, kā tu nostājies, es uzreiz nu, saku, nu jā, nu, tu tā kā gribi sev tā kā parādīt. Izrādīt. Jā. Tauts dejotājums skaidrs, izskatās vairāk dāmām, tas domāts. Nē, arī no, vīriešiem, un patiesībā, nu, paskatāties, jā, paši vai... Veči ir izgāstām krūti, tā kūpri. Zini. Ir kūpri, kam jā, kūpri, nu, arī brīsmīgs. Kifoze. Tad jā, to var iztaisnot. Jā. Nu tā, tiešām. Zikā, bet paņem aliņu un izskatās pavisam citādi. Nu, okay, labi, es atvainojos. Bet džekiem ir citi krekli? Jā, katram ir dažādi izmēri, džekiem ir tādi paši, ne, nu, materiāls ziņā tas pats. Jā. Man bišķi nepatīk tas, kas sintētika. Es tik domāju, kur tas universālisms? Es nezinu, kā visiem iedod, nu, teiksim, vienu formulu. Nu, katram jau tas augums jā. Ir citāds. Nu, jā. Es teiktu, ka tiem, kam ir smagāk tā kifos, tādu kreptīgāku vajadzētu tiem, kam ikdienā piestrādāt tiem kreptīgāk. Agnes, skairs parastajiem, jā. Profesionāliem sportistiem ir jēgas par šo runāt? Nu, viņam jātrenējās, vienkārši jātrenējās. Nu, nē. Tur nē. Tur nu, nevar. Labi, Mārtiņ, ko tu domā? Nu, tas ir tā kā brīviem laikam, kad tev viņš jāuzliek, tad tev uzlabojas. Vai arī tu dari sportojoties, spēlēju hokeju, ka jums ir šķīvas muguras. Var arī sportojot. Bet, ja domājies, tev, nu, labi, piemēram, šis tev visu laiku nākt atgādinājums, tā bišķiņ jocīgi. Nē, tas tad jau drīzāk kaut kādu krēklu, tad viņš jau nofiksē, un tad tev turētu visu laiku atmugris. Jā, bet nu, dažiem, ka hokejā šādas te palīgi ierītas, nu, ar saistību ar visiem gadžetiem, kas ienāk modernajā pasaulē. Nu, kā tās tagad piedalās arī tavā treņa procesā? Ir kaut kur redzēts nu, kaut kā brīnumu? Nu, baigas tieši šādi nav redzēts vispār, ka neviens tāds vēl. Nu, bet tās informācijas jostas, nu, viss tās, ko nu, liek, tas jau tas ir klasika. Pulsam tie ir. Pulsam. Var uzlikt tāds jostiņas, tad tu redzi, cik pulss, cik noskaisa un tā tālāk. Jā, un vēl kaut kas? Baigi, nē. Nav nekas. Nu, gan jau. Ķiverē nav nekas kaut kas, zini, kā tur. Es zinu, ka mums sezonas laikā pieliek tās šipiņas, un tad tu redzi, cik tu ātri slīdo. Jā. Kur kāda metiena ātri. A, kur tos čips liek? Jābūt virš pacienta, cik es sapratu. Citiem iešoju viņus šitien pie... Kreklā? Nē, pie šitā sarga. Pie krušsarga? Krušsarga, jā. Viņus piešoju un... Ā, tur tie čipi tiek iešūti, jā? Tas jau ir cits. Nu, labi, jā, bet tas ir tā ir mērīšanas sadaļa. Bet, nu, koriģēšanas stāsts, tad kāds secinājums? Nu, secinājums ir labāk trenēties nekā lietot korektoru. Jā. Bet tiem, kam ir tiešām muguras sāpes un sakumpums ikdienā un tiešām sēdi pie datora visu laiku, izmantojam. Kāpēc ne? Izmantojam visu, jā, kas ir iespējams. Jā, ir pasaules domājums kaut ko tādu. Tieši tā. Kāpēc ne? Esi aktīvs, iepērcies Megango.lv!
Hokeja čempionāts ir klāt 48 spēles tiešraidē. Kanālā 360 TV un īpašajā kanālā 360 TV hokejs. Un, protams, hokeja studijas katru vakaru. Izbaudām šo spēli!